Latviešu tautas pasaka Trīs vēja mezgli. Kādam tēvam bija dēls, jau labi paaudzies, bet varen liels nebēdnieks. Kur bijis, nebijis, pie dīķa vien, pie dīķa vien. Tēvs visiem spēkiem cenšas puiku no ūdens atturēt, bet nekas nelīdz. Tikko puika kaut ko dabū rokā, karoti, sāls piestiņu cepuri vai pastalu, visu ūdenī iekšā, lai pelt. Neko darīt. Beigu beigās tēvs nolem, lai tad puika mācās arī par jūrnieku. Tēvs izlaiž ziņu, ka meklē savam dēlam skolotāju. Kādu dienu atnāk vecs vīriņš un sāk mācīt dēlu visādās jūrnieku gudrībās. Apbraukā visas pasaules malas un jūras, iepazīst visus jūras vējus. Tā itin drīz pagāja mācekļa gads, un vecais vīriņš posās prom. Atvadoties, viņš iedeva savam māceklim auklu ar trim mezgliem un teica. Tagad tu zini visus jūras vējus, visas pasaules malas un jūras. Taču krietnam jūrniekam ar to vēl nepietiek. Jūrniekam jābūt jūras un vēju valdniekam. Te tev būs aukla ar trīs mezgliem. Kamēr tā tev rokās, tu būsi jūras un vēju pavēlnieks. Kad tu atraisīsi pirmo mezglu, tad pūtīs krietns ceļa vējš. Ja atraisīsi otru, trakos vētra. Bet trešo mezglu atraisot, tu liksi vētrai norimties. To sacījis vecais vīriņš aizgāja. Jaunais jūrnieks paņēma auklu ar trim mezgliem un sāka kuģot pa visām pasaules jūrām. Citi jūrnieki par viņu vienbrīvaren brīnījās. Visur, kur vien viņš brauca, tam būta labs ceļa vējš. Reiz jūrnieks iegriezās ķēniņa pilsētā. Daudz kuģu stāvēja ostā, gatavi iziet jūrā. Bet tiklīdz mūsu kapteinis iebrauc ostā un atraisīja trešo mezglu, viss kļuva rāms. Jūrā ne vilnis nebija redzams, uz sauzemes apsē ne lapa nedrebēja. Tā pagāja viena diena, otra, bet vējš kā neceļas, tā neceļas. Daudzi tirgotāji sapīguši bez gala, bet par visiem vairāk paša ķēniņa dēls. Viņam vēl tai pašā dienā vajadzēja nokļūt pāri jūrai pie savas līgavas, kaimiņu zemes princeses. Ja viņš tur laikā nebraukšot, tad princese iziešot pie cita. Ķēniņš apsolīja pusi no savas valsts tam, kas nekavējoties pārvest viņa dēlu pāri jūrai. Mūsu kapteinis, to padzirdējis, apsolījās aizvest. Labi, princis priecīgs iekāpa kuģī, kapteinis atraisīja pirmo mezglu, pacēlās varens ceļa vējš un kuģis aizšāvās pa jūru projām. Ja otrā rītā princis ieraudzīja savas līgavas tēva pili un nonāca tur pēdējā brīdī. Viņa izredzēto līgavu jau gribēja salaulāt ar citu. Tagad nu viss beidzās labi, un princis pēc kāzām tajā zemē palika par ķēniņu. Kapteinis kuģoja atpakaļ uz savu nopelnīto ķēniņu valsti, bet braukdams viņš sāka domāt. Kam man to valsti vajag? Lai ķēniņš patur pats savu valsti, nevienam ķēniņam viņa pilī nav tik jauka dzīve, kā man savā kuģī. Aizbraukšu pie ķēniņa, paciemošos un došos tālāk. Domāts darīts. Kapteinis nobrauca pie vecā ķēniņa un izstāstīja tam savu nodomu. Bet vecajam ķēniņam bija ļoti skaista meita, un tā kapteinim uzreiz iepatikās. Tā kapteinis ciemojās pilī un negribēja braukt projām. Kādu dienu princesei atbrauca precinieki, tuvējās salas valdnieks ar savu svītu. Bet princesei patika drosmīgais kapteinis, un viņa salas valdniekiem atteica. Salas valdnieks slepus nozaga princesi un naktī viņu aizveda uz salu. Otrā rītā ķēniņš uzzinājis par notikušo, bēdās galīgi nosirmoja. Viņš skaidri zināja, ka no salas valdnieka nekad savu meitu atpakaļ nedabūs. Bet kapteinis nezaudēja dūšu. Viņš pierunāja savus ļaudis braukt līdz un grieza stūri uz salas pusi. Tikko viņa kuģis tuvojās salai, tūdeļ salinieku kuģi uzvilka buras un nāca visi pretī. Bet kapteinis vēl selgā pavēlē saviem kuģa ļaudīm izmest enkurus, un līdz ko ienaidnieku kuģi bija piebraukuši tuvāk, viņš atraisīja otru mezglu.
Atsmirklī sacēlās briesmīga vētra, brāzās viļņi un šķēlās bangas. Ienaidnieku kuģiem krakšķēja masti, ļaudis vaimanāja. Arī kapteiņa paša kuģi jūrā pie enkuriem svaidīja šurpu turpu, kā rieksta čaumalu. Pēc brīža kapteinis atraisīja trešo mezglu, un nu viss apklusa. Viļņi norima, bija redzami tikai sadauzīto kuģu vraki un buru atliekas. Kapteinis ar saviem ļaudīm izkāpa malā, atņēma salas valdniekam princesi un laimīgi brauca mājās. Drīz vien pilī rīkoja kapteiņa un princeses kāzas, taču arī pēc kāzām kapteinis bieži vien uzvilka buras un devās jūrā. Savu vēja auklu ar trim mezgliem viņš allaž ņēma līdz un mēdza sacīt, ka vecumā dāvināšo to tādam zēnam, kuras sirds jau no mazotnes skaist pēc jūras plašuma un tālēm.